Re, viss ēters ir te! Jau šodien gaidām leģendārā Latvijas dokumentālista Ivara Selecka jaunās pilnmetrāžas dokumentālās filmas Zemnieki pirmizrāde. Tas ir stāsts par Latviju 21. Gadsimtā, kā cilvēki pamet pilsētas, lai sāktu saimniekot Latvijas laukos. Šī filma turklāt ir iekļauta Nīderlandē, notiekošā pasaulē nozīmīgākā dokumentālo filmu festivāla programmā. Šorīt studijā mums pievienojas filmas Zemnieki režisors Ivars Selecks un filmu studijas Mistrs Mīdija producents Gins Grūbe. Labrīt! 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 Labrīt. Gods jūs šeit satikt. Ivar, šī jaunā filma par Latvijas laukiem, par zemniekiem, par dzīvi jādomā tā. Un, nu, protams, ka paralēlis arī vismaz tajā izrītī, trailerīti redzamas ar pusgadsimtu senu priekšvēsturi arī ar jūsu pirmo lauku dokumentālo filmu apcirkņi. Tā ir tāda iekšēja nepieciešamība vērot, filmēt, fiksēt tieši cilvēku dzīvi Latvijā, laukos īpaši arī. Jūs saprotiet, profesija tāda ir, kad ir, ko jau darīt. Mēs esam saistīti laika, procesiem laikā, un tās iesāktās lietas kaut kā pievēlk. Un, tā kā lauki vispār Latvijas svarīgi, un sākums bija ar laukiem. Man tā grūti izskaidrot, bet tas regularitāte rodas tāpēc, kad ir arī pazīstams dramaturgs, un mēs sekojam procesiem, un bez tam vienmēr kaut kas notiek tādos. Un ir vērts taisīt filmu par to. Kā jūs teikt, kas tad īsti ir zemnieki mūsdienu Latvijā? Vai tie ir tādi tradicionālo vērtību un tradicionālo metožu kopēji, vai tie ir varbūt tieši jaunu risinājumu meklētāji? Es domāju, ka viņi ir cilvēki, kas apvieno gan to, gan to. Man nav nācies satikt tā cilvēki, kas apzalot ir noliec to, kas ir bijis iepriekš. Un ar zemi vispār arī tā dīvaini ir, jo viņi ir... Kā man teica kāds budistu mūks, viņi ir dzīva, bet nedomājoši. Tā kā dzīva būtni jāpietās ir uzmanīgi tomēr. Latvija to cenšās, bet nu, cik nu, tur iznāk jaunās tehnoloģijas, tur tehnika un ķimikālijas. Bet es domāju, ka veselais saprāts laukos vienmēr uzvar. Tas ir tāds tieši burtisks filmas nosaukums. Nu, stāsts par zemniekiem, dažādas ģimenes, vai tomēr tur arī simbolisms kaut kāds ir tajā nosaukumā. Zemnieki. Jā, cilvēki pie zemes. Kaut kāds tāds pārlaicīguma, dabas un darba vienības simbols varbūt. Nu, vārds, mēs gribējam tulkot angliski, un angliski nav vārds zem, bet kaut kādu landlord vai kaut kas tam līdzīgs. Grūti bija pārtulkot, beidzot viņas izšķirās pa vārdu land, zem. Ar Gintu daļu arī runāsim, bet vēl Ivaris jums gribēju jautāt. Gosti jau pieminēja jūsu pirmo lauku dokumentālo filmu apcirkni pirms 50 gadiem, pirms pusgadsimta tā tapa. Vai ar šo filmu un ar šā brīža laikmetu kādas paralēles ir velkamas? Nu, vienkārši atskaits punkts. Mēs atskaitam ar šo filmu, mēs ienākam jaunā laikā, jo cilvēki atgriežas. Līdz šim visu laiku gāja prom, sākot no tiem apcirkņiem. Cilvēki sāka iet prom no laukiem un tagad viņi atgriežās. Tas zināms cikls arī. Ginta sadarbība ar dokumentālu kino meistaru, ko tas nozīmē savukārt producēšanas līnijā. Un tas ir, nu, kam jābūt gatavam? Kam bija jābūt gatavam? Nu, kā saka Ivars Seleckis vienmēr, kas nav piefiksēts, tas nav bijis. Jābūt ir gatavam piefiksēt pilnīgi visu. Septiņiem rezervas akumulatoriem, jā, tātad, jā. Jā, bet mājās patiešām unikālākais ir tas, ko jūs jau minējāt, ka nav neviens cilvēks Latvijā. Un es baidos arī, ka Eiropā mēs neatradīsim daudz kinorežisoru, kur 50 gadus pēta vienu tēmu. Un zemnieki nav kaut kāds tur partijas nosaukums. Tas ir jautājums par, nu, kur... Tiešām politika nav vienīgā spēle, ne pilsētā, ne laukos. Tas ir stāsts par tādu identitāti, kur, man liekas, Ivars Selecks visās savās filmās ir bijis izcils meistars. Un šī ir liela filma un tādas tetraloģijas noslēgums, jo šī ir Ivars Selecks 4. Filma, kur viņš ik pa 15 vai pa 20 gadiem nu, ir atgriezies pie tēmas un tie apcirkņi bija mums pamudinājums nu, pievērsties šai tēmai. Jo tie, kuriem ir iespējama šie portālā filmas LV arī var noskatīties apcirkni 73. Gada filmu. Un jūs būsiet pārsteigti, cik viņa ir nav zaudējusi neko no savas ne mākslinieckās, ne aktuālās vērtības. Un, tā kā tas bija pamudinājums, kas lika mums uzrunāt Ivar Selecki, vai varbūt ir laiks šobrīd jaunai tetraloģijas filmai un viņa tāpēc.
Gadu tapa, jā. Viss gada cikls iziet cauri, kā tur filmas. Nu, protams, zemniekiem no sējas līdz pļaujā jāfilmē citādi, ko nevar. Mēs neredzām, kas notiek. Viss notiek attīstībā, jo nav attīstības, nav ko filmēt. Kā tā izlase bija pa visu Latviju? Kaut kāds reģions, ģimenes dažādi? Vidzeme, Latgala. Mēs ar dramaturgu Andri Vanadziņu pētījām ilgi, meklējām, kamēr atradām tos, kas šķiet var raksturot to, kas notiek laukos. Jo bija arī sociāla antropoloģa Dati Dzinovska, kur ir Oksfordas universitātes profesori, kur ir pētījusi Latvijas laukus. Un viena no grūtībām, cik es atceros filmēšanas procesā, bija atrast varoni sievieti ar govi. Tas izrādījās ir tāds diezgan liels izaicinājums mūsdienās. Bet atradāt? Jā, mēs atradām Latgalē Malnavā Tonī. Pētījuma un anketēšanas rezultātā rūpīgi padziļinātā. Jā, bet Giņi, pastāstiet lūdzu, nu atklājiet mums, cik tad prasīgs ir režisors pret producentu, vispār pret filmēšanas komandu? Mēs, protams, es jau esmu jokojis, ka mēs arī nesam, šī nav mūsu pirmā filma, un mēs jau visādas filmu veidošanas viltības pazīstam, un tad mēs pieaicinājām kopā ar Ivaru strādāt pie jaunu montāžu režisoru, ar ko Ivars nebija strādājis, operātoru Valdi Celmiņu, kā zināms, Ivars visas savas iepriekšējās filmas bija filmējis pats kā operators, un likās, ka būs, ka mums izdosies izveidot pavisam jaunu tādu, kas varbūt neizskatīsies pēc Ivara Selecka filmas, un tad, kad tu kinoteātrī skaties samontēto filmu, tu saproti, ka tā patiešām ir viena liela, bet jauna Ivara Selecka filma. Tā nav kaut kāda cita režisora filma, kas ir sanākusi, un tur es nevaru pat pateikt, kas ir tas noslēpums, kāpēc tas tā ir, bet acīm redzot, tur ir kaut kas vēl kaut kas maģiskāks. Jā, es arī gribētu piebilst, ka viens jau filmu netais un operātoru komanda ar Cilmiņu. Viņam arī bija sarežģījumi, jo visiem ir kaut kādi vēl arī citi darbiņi, bet laukos vienmēr jābūt tad, kad jābūt. Un tad operātoru brigāde Cilmiņu, Šēnbergs un Saļmis, viņi kārtīgi pastrādājuši un to jūs redziet uz ekrānu. Bet tiešām tie bija, nebija vairāk kā viens gads, tie bija pirms pandēmijas jau sākas. Nē, nu darbs, jā. Un mēs jau bijām, mums jau tā kā rituāls zvans pirmdienā, kad režisors Ivars Selecks zvana un mūs visus apsveic pirmdienā un tā jau vairāk gadu garumā. Skaidrs mājiens, kas sekos. Cik nozīmīgs ir fakts par to, ko pieminējām par iekļaušanu Amsterdamas dokumentālo filmu festivāla International Documentary Film Festival Amsterdam programmas sadaļā? Ko tas vispār, kāda papildu vērtība pievienotošajai filmai jau saka nē? Protams, jo tas ir lielākais dokumentālo filmu festivāls Eiropā un arī tādā pasaules līmenī tas ir viens no nozīmīgākiem dokumentālo filmu fórumiem. Un, kā zināms, dokumentālās filmas mūsdienās ir modē, tās skatās un tām pievērš uzmanību. Šajā aspektā būtiski ir arī tas, ka Ivars Selecks ar savu filmu Šķērsiela uzvarēja, man šķiet, pirmo vai vienu no pirmajām divām Amsterdams dokumentālo filmu fórumiem savulaik, kad šis fórums vispār tika izveidots un sadaļa meistari, kurā atlasa visas pasaules slavenāko dokumentālo kino režisoru filmas ir viena no iecienītākajām festivāla sadaļām, kur mēs bijām pirms vairākiem gadiem ar Ivaru filmu turpinājums tur, kur bijušie programmētāji Ivars Selecks atzīst pēc viņa beretes un sveicina. Tā kā tajā nozīmē mēs patiešām meistars atgriežas tur, kur meistaram jābūt. Jā, diemžēl tās festivāla veidotājs ir aizgājuši no šī festivāla. Tik tiešām tā Šķērs ar dabu ir pirmo balvu pirmā festivālā. Un tā visos tādīs prospektos tiek drukās, tā kā viņi visu laiku eksistē. Bet tā komanda ir aizgājusi un tur iestājies cits laikmats jau tagad. Bet vēstures lapusē tas ir neizdziešams fakts. Tā kā pirmais olimpiskais čempions kādā sporta veidā, kā mēs zinām. Tas tā pirmā filma tas tiešām kaut kā saka. Tiemagātā ir tas pats pirmā vieta, ko viņi dabūja galveno balvu, jā, tā arī visu laiku pārdu. Nu, nav daudz čempionu, kur turpina piedalīt. Jā. Pāris vārdos vēl arī turpinājumam. Turpinājums arī top, jā? Pašlaik ir tas aktīvais posms vai tagad organizēšanās posms, kā ir, Ivar? Nē, mēs esam sākuši. Ap 1. septembra sākās. Kaut kur maija, jūnija beigsies tas periods. Tad mēs redzēsim, kas ar viņiem ir noticis, tiem bērniem. Bet tie gadi jau pagājuši attiecīgi? 7 gadi pagājuši, neticam. Tas ir ļoti neticam, kā tas laiks aiziet. Jā. Tā kā, sakojot līdzi, pieci bērni ar savām ģimenēm, kā viņi auga un mainās līdzi ar Latviju. Jā.
Pieaugšana, jaunais turpinājuma nosaukums. Bet par to noteikti kāds cits atsevišķs stāsts, kad ceram ar jums saprunāties arī par to. Šobrīd visu uzmanība uz zemniekiem. Šodien ir pirmizrāde. Jā, šodien. No šodienas kinoteātros, jau šodien Splendid Palace var nākt skatīties. Mēs novēlam daudz skatītājs visā pasaulē. Jā. Liels paldies par sarunu. Paldies. Ivars Ilecks un Gīns Grūbe un filma Zemnieki tai šodien pirmizrāde.